Labrīt! Tā, es esmu Stāli, un pirmais darbs, ko mēs izdarīsim, ir... Aleksa, tev labi? Jā. Tā, ka pirmais darbs, ko mēs darīsim, ir izvadīsim zirdziņus ārā. Sāksim ar grifonu un limieratu. Paņemšanus abas reizē. Vienu vienā rokā, otru otrā rokā. Un pēc tam aiziesim pēc Aleksas. Grifons ar Limerati jau ir aplokā, un tagad mēs vedam Aleksiņu. Nu, Aleksa, kā tu jūties? Viņa vakar bija baigi piekususi pēc kordošanas. Tā kā es domāju, ka es tagad no rīta paņemšu viņu pirmo, bet sākumā es iztīrīšu bokšus. Bokši ir iztīrīti visiem trīs zirdziņiem. Šodien nebija tik traki, tāpēc, ka viņi laicīgi iet ārā un laicīgi nāk mājās. Tā kā viss ir super puper. Tagad iesim kordot Aleksu. Šodien es atkal viņu kordošu, jo vakar viņa tomēr bija tāda interesantāka un baigi rāģē uz tām govīm. Tā kā šodien atkal izkordosim. Es gaidu, kad man atnāks vēdera josta, lai beidzot ar Aleksu varētu sākt normāli jāt un strādāt. Un es ļoti ceru, ka viņai darēs tā vēdera josta. Jo mēs tā kā uzlikām seglus un nomērījām no vēdrijos siksniņām līdz otrai vēdrijos siksniņām. Tā kā, kāda viņai varētu darēt. Un tur bija 94-95 centimetri. Tas bija tā kā uz pašiem mazākajiem caurumiņiem. Un es viņai nopirku metrīgo vēdrijostu. Ar vienā pusē gumijām. Tā kā redzēsi. Es ļoti ceru, ka darēsim, ka nebūs par mazu vai par lielu. Bet es vēl vēdrijos pasūtīju jau nedēļas sākumā, un viņa vēl nav atnākusi, tā kā, jā, gaidam vēdrijost. Nu, varbūt beidzot viņas nedēļas beigām atnāks. Savāc Aleksu no aploka, un jūs paskatāties uz šo ruksi. Tā kā, viņai pat te ir dubļi. Te ir, ko viss ir dubļos. Oi, ruksītis. Mēs ar Aleksu jau esam uz laukuma. Nu, es centos viņu iztīrīt tik, cik es varēju, bet viņa reāli vēl ir slapja un viņa atkal uz tām govīm skatās. Aleksu! Nu, atkal šodien pakordosimies ar kārtiņu un paskatīsimies, kā viņa iet. Aleksa šodien pastrādāja tiešām labi. Vispār nevar sūdzāties. Ļoti čakli, ļoti cītīgi rikšoja man kārtiņu, arī palēkšoja kārtiņu. Nu, vairāk var pateikt palēkšoja, paleca, teiksim tā. Bet es jau citādi ļoti labi. Burkānu viņa ir pelnījusi. Nu, tagad viņa ies uz aploku. Un tad mēs dosimies pusdienās. Es esmu atpakaļ, un grifoniņš arī ir šeit. Šodien viņam nav brīvs, šodien mēs viņu jāsim. Jā, par grifonu es gribu pateikt, viņš ir šausmīgi notievējis pēdējo
divu, trīs nedēļu laikā. Tāpēc, ka šis gudrais zirgs domā, ka ja nav sniega, tad sienu ēst nevajag. Un aplokā viņš tā kā reāli mēt. Viņš vienkārši stāv un skatās un domā, kā zāle aug. Un jā, principā vienīgais, ka viņš ēst ir boksis šobrīd. Aplokā nu ļoti minimāli, viņš tur kaut ko pakņaksta. Un tāpēc viņš šobrīd izskatās šādi. Labi, kamerā, man liekas, izskatās labāk nekā patiesībā. Bet te tā kā ir vienkārši caurums. Te arī ir caurums. Es zinu, šitā, jā, šitā jūs labāk redzat. Tā kā te ir caurums un te ir caurums. Tā kā jā, es esmu nedaudz dusmīga uz viņu. Bet viņš jūtas lieliski. Nē, viņam nav nekādu veselības problēmu. Viņš katru pavasari šādi ir darījis. Viņš nokrītas par dažiem kilogramiem un tad viņš atkal ir apaļš un skaists. Tā kā mums ir jāpagaida šobrīd, kad zālīte izaugs un tad viņi ies lielajā vasaras aplokā un tad viņš atkal man būs rasnas zirgs. Nu, mēs ar Grifonu atnācām uz laukumu un viņš ir baigi stresainais. Tad tagad, lai uztaisīt šo video, man ir tā kā ļoti, ļoti jāriskē. Tāpēc, ka viņš ir gatavs sprākt jebkurā brīdī un vienkārši skriet un lidot. Tā kā jā, cerams, ka būs ok. Labi, ka es vakar atteicu dārtai treniņu, jo viņai bija paredzēts treniņš. Nu, protams, ka The Griffons vakar točno nebija tajā noskaņojumā, lai ietu treniņā pēc tā gadījuma ar govi. Un tagad arī tur tālumā ir govis un kā tik viņas iemaurojas, tā Griffons mums trako. Mēs pieradināt Grifonu pie govīm, kas ir tajā aplokā. Viņš nav priecīgs, bet nav arī tik traki. Man, protams, balkoņš tūlīt izdomās kaut kur skriet. Bet jā, gotiņas staigā. Galvenais, lai viņas tagad neizdomās skriet mums virsū. Ja tā nebūs, tad būs viss kārtībā. Nu, Grifons nav sajūsmā, bet govis stāv. Tur arī ir teliņi šī gada. Labi, Grifons vairs nestāv. Labi, mēs ejam. Nu, vai arī ne, nelaikam. Viņš pats pagriezās, es nozīmē, ka ļoti pašam ir interesi. Grifoniņš laimīgs vārtās, ticis aplokā un tagad iesim pēc jaunkundzes slimiratas. Nu tā, limerata ir gatava. Šodien ar saglēm kordosimies, lai meitene atceras, kā bija un kas bija. Varbūt mēģināsim nolaist kāpšļus, bet nu skatīsimies, kā viņi ies. Nepārspīlēsim. Ja viņa teiks, ka nē, tad nē. Limerata pirmo reizi rikšos kārtiņu ar saglēm mugurā.
Pagaidām izskatās viss ļoti mierīgi. Jāp, viss ir perfekti. Viņa vispār neiebilst no segliem, no vēderjos, no vispār jebkā, kas viņai ir mugurā, viņa neiebilst. Viņa vairāk iebilst par iemauktiem un tādām lietiņām, bet nu ne par segliem. Tā kā es ļoti, ļoti ceru, ka kad es uzrāpšos viņai mugurā, viņa arī neiebildīs un ka viss būs labi. Es zinu, ka lielāka problēma varētu būt, kad es ņemšu pavadu, jo viņa ir tāda diezgan jūtīga, bet taču mēs to redzēsim. Šobrīd nav ko domāt par tādām lietām. No šī tik slinku jaundzirgu es pirmo reizi dzīvē redzu. Limerata vienkārši saka, lūdzu, negribu neko liekat mani mierā, es gribu uz aploku. Un tas ir viss, ko Limerata šodien grib. Tā kā jā, es kāpšu viņai nelaidīšanos, varbūt rītdien, bet tagad mēs jau beidzam. Viņa parikšoja ļoti labi abos virzienos, ar kārtiņu vispār nav problēmu. Pat šajā otrajā virzienā viņa kārtiņu negribēja rikšot, viņa vairākas reizes viņu aizķēra. Bet jā, un tur kliedz govs. Nu, visi zirdziņi ir ārā. Es gaidu, ka tu uzvārīsies teikamma, lai aplietu zirdziņiem vakariņas. Un tad mēs esam krāsot kārtiņas. Nu, lūk, jau novīlētas kārtiņas. Tur ir, kas vēl nav novīlētas, un šīs jau ir. Un es sākšu ar šīm tā četrām, ja viņas ir plus mīnus vienāda garuma. Un mana doma ir tāda zaļš, balts, zaļš, balts, zaļš. Tikai tagad es nomērīšu un tad ar līmlenti atzīmēšu, cik daudz viņa jākrāso. Es sākšu ar baltu un mēģināsim visas četras, cerams, ka paspēsim. Nu, es jau esmu šeit pusstundu un vienīgais, ko es esmu izdarījusi, ir sazīmējusi tā kā, nu, skoču, ko es krāsošu. Nu, tā kā, tā es nekrāsošu, šobrīd krāsošu šīs. Un šīs vietas. Un arī jau paspēju izsmērāties ar krāsu. Tā kā jā, tagad laiks vēl trakāk smērēties. Nu, lūk, šādi man sanāca. Četras kārtiņas nokrāsot tas baltas. Nu, pusītas baltas. Rīt vēlreiz nāksies pārkrāsot. Un tad varēs šīs vietiņas ar zaļu sakrāsot. Tā, zirdziņēt vakariņas. Es gaidu, kamēr Aleksa apēdīs un tad Aleksai uztaisīšu. Nu, viņai visiem uztaisīšu. Kaķis arī gaidu vakariņas. Kss, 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 kss. Tā ka labi, mīļie. Es jau esmu mašīnā un došos uz māju pusīti. Man prieks, ka jūs noskatījāties šo video. Neaizmirstos spiest laiku un ierakstat kaut ko komentārā. Es jūsu komentārus lasu. Un neaizmirstat arī piesakot. Tā kā jā, labi, atā un lai jums jauka šī diena.